Re, viss ēters ir te! Un brīvību var iegūt un aizstāvēt tikai kopā, un draugu atbalsts smagā mirklī ir īpaši svarīgs. To apliecina arī Latvijas uzņēmēji, kuri sarūpējuši palīdzības sūtījumu Ukrainas piefrontes pilsētai Slovjanskai. Tur gaismu un siltumu dos ziedotās koģenerācijas stācijas un iekārtas. Par to Judīts Čunka. Milzīgais ceļamkrāns, centimetru pa centimetram, uzmanīgi cenšas furgonā iekārtot ap 20 tonnas smago koģenerācijas stāciju. Uz Donetskas apgabala piefrontes pilsētu Slovjansku sūta divas koģenerācijas stacijas un divus transformatorus. Tas ir ģimenes uzņēmuma Baltaneko ziedojums. Šo koģenerācijas staciju priekšrocība bija tā, ka ar viņām ražot gan elektroenerģiju, gan siltumenerģiju vienlaicīgi. Un viņas var darbināt ar dabas gāzi, kas Ukrainā ir pieejamāka nekā dīzeļdegviela, ko lieto, teiksim, parastos ģeneratoros. Ziemassvētkos uzņēmums jau ziedoja divas lielākas koģenerācijas stacijas. Latvijā četras koģenerācijas stacijas, teiksim, lai uzstādītu, prasītu vairākus miljonus, bet runa nav šī gadījumā par naudu, jo, es jau teicu, daudz lielāka pievienotā vērtība būs Ukrainā, kur no tā ir atkarīgas dzīvības, nevis šeit. Slovjanska ir viena no retajām vietām, kur Donetskas apgabalā ir salīdzinoši mierīgi. Tomēr Krievijas okupācijas spēku raķetes krīt arī te un cilvēki iet bojā. Slovjanskā atgriežas dzīvība, atgriežas uzņēmēji, kas Slovjanskā darbojās, strādā, kas palīdz armīniekiem. Slovjanska ir tāda oāzīte mierīga, kur var no Kramatorskas vai no Bahmutas vai no citām vietām atbraukt, pāist vienas siltas pusdienas. Uz Slovjansku vedīs arī uzņēmuma Energolux iegādāto ģeneratoru. Dobels dzirnavnieks sarūpējis pārtikas produktus, vedīs arī sadzīves ķīmiju un higiēnas preces. Furgona vadītājiem no Ukrainas, brīvprātīgajam Piotram, priekšā garš ceļš. Viņš atzīst, stūrēt tik smagu kravu būs grūti. Ļoti sarežģīti, bet saprotot, ka Latvijā šo atrāvu no savām vajadzībām un ziedoja, tas dod spēku un atver otru elpu, lai vadītu šo smago mašīnu, jo šī krava ir ļoti vajadzīga Ukrainai. Tas ir tas, kas šobrīd katastrofāli trūkst, slimnīcas bez elektrības, tā ir milzīga palīdzība. Milzīgs paldies Latvijai! Kopš kara sākuma fonda uzņēmēja mieram dalībnieki bez dažādām materiālām lietām Ukrainas vajadzību nodrošināšanai saziedojuši arī vairāk nekā 4 miljonus eiro. Judīta Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.